mums ir arī tātad nākamais runātājs, kuram gribam dot vārdu jau no pašas finansētāja puses, tātad no Altuma, un mums vairāk par tātad Altuma nosacījumiem, aizdevumiem pastāstīs Dāvis Cederštrēms, kas ir Altuma atbalsta programmas vadītājs. Lūdzu, Dāvi. Paldies. Jā, tad no savas puses šodien izstāstīšu par galvenajiem aizdevuma nosacījumiem, par procesu, kā nekustamā īpašuma attīstītājs var saņemt gan aizdevumu, gan kapitāla atlaidi, pēc tam ieskicējuši par iesniedzamajiem dokumentiem, kurus nepieciešams iesniegt, lai saņemtu gan aizdevumu, gan arī pēc tam kapitāla atlaidi. Un noslēgumā tad izstāstīšu pāris iespējamās, teiksim, finansēšanas schēmas. Tad, kā arī kolēģi iepriekš minēja, tad Altuma loma šīs programmas īstenošanā ir sniegt vai no aizdevumu vai paralēlu aizdevumu sadarbībā ar citu finansētāju, kā arī kapitāla atlaidi. Un tad Altuma aizdevumu var piešķirt līdz pat 95% no kopējām attiecināmajām izmaksām. Maksimālā aizdevuma summa nav ierobežota, kas nozīmē to, ka viens attīstītājs vienu projektu ietvaros var attīstīt vai 60 vai līdz pat 120 dzīvokļiem atkarībā no tās administratīvās teritorijas, kurā viņš vēlas šo projektu realizēt. Tāpat arī, kā iepriekš kolēģis Reins Bērziņš pieminēja, tad Altuma aizdevuma termiņš ir līdz pat 30 gadiem, un arī procentu likme ir diezgan pievilcīga, kas ir 0,60, sākot no 0,69% gadā. Un vēlētos arī uzsvērt, ka pie Altuma aizdevuma termiņa ir iespējams arī pamatsummas brīvdienas, tā saucamās, kā arī, ja Altuma piešķir paralēlu aizdevumu, tad var, teiksim, šī pamatsummas atmaksa būt līdz pat pamatsummas atlikšana līdz pat brīdim, kad ir nomaksāts kredīts pie citu finansētāju. Un, kā arī kolēģi iepriekš minēja, tad maksimālā kapitāla atlaida ir līdz pat 30% no kopējām projekta attiecināmajām izmaksām. Tad izstāstīšu par procesu, kā tad nekustamā īpašuma attīstītājs var saņemt gan aizdevumu, gan arī beigās kapitāla atlaidi. Tad sākumā nekustamā īpašuma attīstītājam jādodas pie savas pašvaldības vai pie pašvaldības, kurā viņš vēlas attīstīt projektu, un jāsaņem no pašvaldības piekrišana, ka ir nepieciešams uzbūvēt vai attīstīt konkrētu īres namu. Pēc tam attīstītājs vērš pie savu finansētāju un saņem vai nu piekrišanu līdzfinansēt projektu vai arī atteikumu. Tad nākamajā solī nekustamā īpašuma attīstītājs iesniedz Altuma aizdevuma pieteikumu un dokumentus. Un šeit vēlētos uzsvērt, ka pat ja visi dokumenti vēl nav sagatavoti, noteikti attīstītājs var pieteikties arī uz konsultāciju pie Altuma, kur varam, teiksim, pirms dokumentu iesniegšanas izvērtēt, izskatīt projektu. Tad nākamajā solī, kad dokumenti visi ir iesniegti, arī aizdevuma pieteikums ir iesniegts, Altuma izskata, izvērtē projektu dzīvotspēju un lemj par to, vai piešķirt vai nepiešķirt aizdevumu. Savukārt ar dzīvotspēju mēs saprotam primāri tā ir naudas plūsma, projekta ekonomiskais pamatojums vai ir gana liels pieprasījums no konkrētās pašvaldības, kā arī, protams, attīstītā iepriekšējā pieredze dažādu līdzīgu projektu finansēšanā. Un pēc tam nākamajā solī, kad Altuma ir pieņēmis šo lēmumu, piešķirt aizdevumu, tad jā, Altuma piešķir šo aizdevumu, un attīstītājs slēdz aizdevumu līgumu ar Altumu, kā arī noslēdz uzraudzības līgumu ar sabiedrību posesoru, par kuru vēlāk kolēģi pēc tam izstāstīs plašāk. Un visbeidzot, kad projekts jau ir pabeigts, realizēts, attīstītājs, protams, vēlas arī saņemt kapitāla atlaidi, un tad šajā gadījumā sadarbībā ar posesoru Altuma pieņem lēmumu par kapitāla atlaides piemērošanu, un posesoru iesaists savukārt šeit ir tāda, ka ir tāds posesoru apliecinājums, kas apliecina, ka ir izīrēt attiecīgi vai 90 vai 100% no dzīvokļu skaita, atkarībā no dzīvokļu skaita projektā kopā. Turpinot tad par iesniedzamajiem dokumentiem, protams, ļoti svarīgs ir aizdevuma pieteikums, kas satur gan informāciju par projektu, nepieciešamu aizdevuma apmēru, kā arī nenodarīt būtisku kaitējumu novērtējumu.
un nenodarīt būtisku kaitējumu, jeb no angļu valodas do no significant harm ir pasākumu kopums, ko uzliek par pamatu pievērot regula, un principā šis pasākumu kopums ir vērsts uz ilgtspēju, atjaunojamo resursu izmantošanu un teiksim, tādām dabai draudzīgām lietām. Un būtiski arī lielākā daļa no šiem principiem un pasākumiem jau ir ietverti dažādos normatīvajos aktos. Tad nākamais, kas ir jāiesniedz, ir finanšu dokumenti, kas sastāv no operatīvās bilances, gada pārskata, kā arī konta izraksta. Pēc tam ir jāiesniedz aizņēmēja identifikācijas dokumenti, kas ir klienta anketa un, piemēram, statūti vai biedrībām, kooperatīviem sabiedrībām, tad tie tad būtu kooperatīvās sabiedrības biedru saraksts. Kā minēju arī iepriekš, tad ir nepieciešama informācija par sadarbību ar citu finansētāju, ja tāda ir plānota, vai ja cits finansētājs atsakt finansēt projektu, tad ir nepieciešams atteikums. Un šeit vēlos arī uzsvērt, ka par atteikumu Altuma uzskata to, ja kopš visu dokumentu iesniegšanas citam finansētājam ir pagājuši vairāk kā 20 darba dienas un nav saņemta nekāda atbilde. Tad nākamais nepieciešams ir arī aizpildīt kompensācijas un pārkompensācijas aprēķinu modeli, par ko vēlāk pastāstīs kolēģis no PricewaterhouseCoopers. Bet vienkāršiem vārdiem sakot, principā tā ir tāda naudas plūsma, jeb nu, finanšu aprēķini par šo projektu. Un tad tāpat svarīgi ir arī, protams, tehniskā dokumentācija, kas principā ir būvniecības tāmes un tam līdzīgi veida dokumenti. Tāpat svarīgs ir arī pilnvarojuma līgums, kas noslēgts ar pašvaldību, pašvaldības saistošo noteikumu kopiju par īrnieku reģistrēšanu rindā, informācija par citu valsts atbalstu, tāds tiks piesaistīts projekta īstenošanai, kā arī, ja attīstītājs ir publisko iepirkumu likuma subjekts, tad ir nepieciešams iesniegt arī iepirkumu plānu, bet pirms iepirkumu izsludināšanas. Tad paturpinot par vēl iesniedzamajiem dokumentiem, bet šie gan ir pēc projekta realizācijas, lai saņemtu tieši kapitāla atlaidi, tad primāri ir nepieciešams ēkas pagaidu energoefektivitātes sertifikāts, kas apliecina, ka ēka ir gandrīz nulles enerģijas ēka. Tāpat ir nepieciešams arī veikt un izpildīt gan ēkas gaiscaurlaidības testus, gan skaņas izolācijas testus, kā arī ir nepieciešama iesaisti no sabiedrības posesori, kas apliecina, ka ir izīrēts vai 90 vai 100% no dzīvokļiem. Un būtiski, ka ne tikai pie kapitāla atlaides piemērošanas, bet arī aizdevuma izmaksas gaitā, Altuma noteikti ir svarīgi, lai tiktu iesniegt arī rēķini par projekta faktiskajām izmaksām. Tad noslēgumā izstāstīšu arī pāris piemērus par iespējamo finansēšanas struktūru. Šeit pieņēmumu aprēķiniem, ka projekta apmērs ir aptu 1 miljons eiro, un ēka tiek nodota eksploatācijā pirms 26. Gada augusta beigām, kā rezultātā tad maksimālais kapitāla atlaides apjoms ir 30%. Un, ja mēs paskatāmies piemēru numur viens, tad ir divi finansētāji, nekustamā īpašuma attīstītājs, kas nodrošina pašu līdzdalību, kā arī sabiedrība Altuma, kas finansē 95% no kopējām attiecināmajām izmaksām. Un tad pēc kapitāla atlaides piemērošanas, kas šajā gadījumā ir 30%, redzam, ka beigās Altuma aizdevuma atlikums, kas ir jāatmaksā, atliek 65%. Savukārt, ja mēs apskatām piemēru numuru 4, kur ir iesaistīts arī cits finansētājs, un kā redzams, tad Altuma finansējums ir 50%, tad arī pēc kapitāla atlaides piemērošanas 30% apmērā aizdevuma atlikums, kas jāatmaksā ar 20%. Savukārt, pārējie piemēri ir tādi, varētu teikt, nestandārti gadījumi, kur stājas spēkā kāds no ministru kabineta noteikumu nosacījumiem, ka, piemēram, kapitāla atlaides apmērs nevar pārsniegt 49% no aizdevuma kopsummas, vai, protams, kapitāla atlaide nevar pārsniegt Altuma aizdevumu šo te summu. Paldies, tas ir īsumā no manis viss par šo programmu.
noteikti priecāšos, ja uzdosiet jautājumus uz e-pastu vai pieteiksiet konsultāciju arī pirms vēl esat gatavi iesniegt aizdevumu pieteikumu. Ātrs jautājums varbūt no manas puses par šiem citiem finansētājiem. Vai šeit ir kādi īpaši nosacījumi, kas drīz būtu šis cits finansētājs vai tas tiek ņemts vērā? Principā ir jābūt, manuprāt, Latvijā reģistrētai šai finanšu iestādē, bet tas varbūt principā gan Komercbankas, gan arī, ja ir kāds ieguldījuma fonds vai jā. Paldies!